Re, viss ēters ir te! Augstie apkures tarifi šajā ziemas sezonā ir gana liels izaicinājums daudziem Latvijas iedzīvotājiem. Jā, un loģiski, ka daudziem tāpēc arī radies jautājums, kā tad ir iespējams ietaupīt siltumenerģiju un kā parūpēties, lai mājoklis būtu silts arī ar zemāku enerģijas patēriņu. Un atbildes devās meklēt Uldis Birziņš. Augstā dabasgāzes cena pasaules tirgū nopietni sit pa kabatu Latvijas iedzīvotājiem, palielinot apkures rēķinus tiem, kuriem komersanti piegādā siltumu enerģiju, kas kā primāro kurināmo izmantojuši gāzi. Tas, ko mēs nevaram darīt, ir rīt uz pēcpusdienu nosildināt savu ēku. Tas, ko mēs varam, varam mainīt savu uzvedību un tas pat ties var sniegt enerģijas patēriņu ietaupījumu. Visvairāk siltumu zaudējam starp caur logiem un durvīm. Būtiski ziemā vēdināšanu veikt pamatīgi, bet īsi. Atverot visus logus, nevis turēt logus ilgstoši ziemas vēdināšanas režīmā. Uzmanību jāpievērš arī logu blīvi kvalitātei. To var izdarīt visam vienkārši. Ieliekot papīra lapiņu starp logu un loga rāmi, ja to var viegli izvilkt, tad tikpat viegli arī no telpas izplūst siltums un augstums telpā ieplūst. Blīvgumijas var nomainīt pašu spēkiem. Vēl viena iespēja ir logu malas aizlīmēt ar līmlenti. Mājās, kurās ir biezi aizkari, ir vērts arī pievērst uzmanību tam, lai dienas laikā aizkari būtu vaļā un sauli varētu sildīt telpu. Savukārt naktī aizkari būtu aizvērta, tādējādi veidojot papildus izolācijas slāni. Veicot visus šos pasākumus, ir iespējams ietaupīt līdz pat 4% siltuma patēriņa. Ja apkuras sistēma to ļauj, ir vērts pievērst uzmanību istabas temperatūrai. Naktī un brīžos, kad neviens mājoklī neusturas, to var par vairākiem grādiem samazināt. Katrs samazinātais grāds jau kaut par kaut kādu 5% sniegs ietaupījumu. Un ja liekas, ka ir pa karstu, tad nevis atvērt logu un izveidināt ārā visu, tā kā saražot to siltumu, bet nogriezt, ja ir tāda iespēja termoregulātoru, nogriezt radiatoru zemāk. Un nevajag aizmirst par karstā ūdens patēriņu, kas arī mums nāk klāt pie apkurs rēķina, kur arī aiziet siltuma enerģija, taupīt karsto ūdeni. Duša nevis vanna, efektīvi dušas maisītāji, kas samazina ūdens patēriņu. Tāpat ir vērts šad un tad savus radiatorus iztīrīt no putekļiem. Nav prātīgi radiatoru priekšā novietot mēbeles un biezus aizkarus, jo arī tas var diezgan manām ietekmēt temperatūru istabā. Vēl viens jautājums ir arī koplietošanas telpas, kas varbūt kādreiz aizmirst. Es varbūt savā dzīvoklī esmu visu izdarījis, bet kāpņu telpā logs stāv vaļā vai varbūt pagrabā ir nenosiltinātas caurulis, un mēs tādējādi sildam pagrabu un zaudējam enerģiju. Par cauruļu siltināšanu regulāru apkuras sistēmas apkopu un tīrīšanu, kas arī var iespaidot enerģijas patēriņu, dzīvokļu īpašniekiem jārunā ar savus mājas apsaimniekotāju. Vasarā nopietni jādomā par mājas siltināšanu, jo tas var samazināt apkuras patēriņu par 40 līdz 60%. Uldis Birziņš, Raivo Freimans, Latvijas Televīzija.